Re, viss ēters ir te! Atvadas no diviem padomu režīmu slavinošiem pieminekļiem, uz ko aicināja Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš šonakt 37 personām noslēdzās ar aizturēšanu. Spriedze tā dēvētajā Slavas skvērā pieauga pirms valsts policija norobežoja teritoriju, izklidinot apmēram 200 cilvēkus. Taču tos, kas aizkavējās vēl pēc pusnakts, speciālo uzdevumu vienības darbinieki pēc pirmajām kārtības sargu virzienā mestajām pudelēm mudināja izklīst, dažus nogādājot policijas mašīnās. Un plašāk Dinijas Iemeļa Jānovas un Māra Justa reportāžā. Lai pēdējo reizi noraudzītos pelēkajās bareljefā kaltajās karavīru sejās, vakar Daugavpilī pulcējās tie, kas uzskata šo vietu par vēstures un kara atgādinājumu. Sastapties stāstīja, ka viņiem atņem šo piemiņu. Taču kas tieši atņem un kāpēc versijas daugavpiliešiem atšķīrās? Tā bija pavēle. Acīm redzami, kāds no augšas pavēlēja. Un ko pavēlēja, to arī dara. Nav mūsu spēkā to apstādināt. Ar krieviem sastrīdēties, sarīdīt tautas vienu pret otru. Es pat nezinu, kāpēc to dara. Šeit latvieši nav pie vainas. Tā ir necilvēcība tā rīkoties. Tas ir tāpat kā izpostīt kapus. Es nesaprotu, kā piemnekļi var traucēt. Tā ir Latvija, tur vairs nav ko piebilst. Es tā sapratu, ka šito visu dara mūsu valdība. Situācija saspringa skvērā iebraucot diviem kravas auto. Cilvēki, kas no tām izkāpa, sāka lasīt un kraut piekabēs atnestās svecas un ziedus, un sevi dēvēja par brīvprātīgajiem. Uzlīme uz vienas no auto gan vēstīja labiekārtošana D, kas ir Daugavpils pašvaldības uzņēmums. Uzmanību policija. Punkte 22. Teritorija jābūt atbrīvotai. Novirzīt pūļu domas, uz ko citu mēģināja kāds vīrietis ar sarkanbaltu sarkano karogu, izsaucoties par brīvu Latviju. Drīz pēc tam no otras skvēra puses sāka atskaņot mūziku un dziedāt Ja Ruski, jeb Es esmu krievs. Mūzika vakara gaitā atskanēja vairāk kārtīgi. Valsts policija visā vakara gaitā trīs reizes aizturēja ļaudis par militārās agresijas slavinošu kara dziesmu atskaņošanu un dziedāšanu publiskā vietā. Vēl vakara sākumā pēc dziedāšanas uz policijas mašīnu nogādāts bijušais Daugavpils domes deputāts Jurijs Zaicevs. Skvērā gan vēlāk viņš atgriezās. Visa vakara garumā skaļi klaigāja, kāda sieviete terbusies virsjakā ar uzrakstu Raša. Valsts policija viņai aizrādīja par to, ka uz tās redzams arī Krievijas karogs, un sieviete jaku izvērsa, apģērbjot to ar odari uz āru. Ar lamām krievu valodā un provokatīvu uzvedību izcēlās vairāki. Skvērā tika nomesta arī dūmu svece. Arī aicinot pamest skvēru, policijai nācās dažus, kas to nevēlējās darīt, nogādāt līdz policijas auto. Taču arī pēc teritorijas norobežošanas vairāki desmiti cilvēki turpināja pulcēties skvēru stūros vai stāvlaukumos pretī tam. Ierodoties un darbu uzsākot būvniekiem, daļa šo cilvēku sāka izrādīt neapmierinātību un kārtībsargu virzienā raidīja stikla pudeles. Īsi pēc pusnakts policija sāka pēdējo apjomīgāko cilvēku aizturēšanu. Kopumā vakar uzsākti 13 administratīvā pārkāpuma procesi par atrašanos alkohola reibumā publiskā vietā. Cilvēki izklīda, un pēc tam, krietni vēlāk, nakts vidū, piemineklis tika nojaukts. Barelievs, ko eksperti atzinuši par māksliniecisko vērtību, tiks nodots okupācijas muzejam. Darbi turpinājās vēl no rīta, teritorijai paliekot norobežotai. Savukārt pretī kapiem esošā obeliska vietā no rīta jau bija noberta augsne, kur dīkt zālē. Un lai gan vakarnakt divi padomju pieminekļi nogāsti, galvenā vieta, kur gadiem ilgi Daugavpilī svinēti kara notikumi palikusi. Uz okupāciju slavinošā objekta izpratni par vēsturi Latvijas otrajā lielākajā pilsētā turpina noteikt padomju varas devīzes.
Dinija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.